Vēršam skatienu Moldovas virzienā. Tās galvaspilsētā Kišiņevā šodien norisināsies Eiropas politiskās kopienas samits, kurā pulcēsies 27 Eiropas Savienības dalību valstu un 20 ārpus Eiropas Savienības esošo valstu un valdību vadītāji. Un šorīt par aktuālo esam sazvanījušies ar mūsu kolēģi Latvijas televīzijas žurnālisti Ilzi Nagu. Labrīt, Ilze! Labrīt! Labrīt, kolēģi, labrīt! Jā, zinām, ka šajā samitā piedalīsies arī mūsu premjers Krišjāns Kariņš. Sarunas sākumā tā īsi paraksturo šo valstu formātu un arī norises vietu Moldovu. Jā, no šeit tiekās visas Eiropas valstis, jāteic, arī tādas varbūt mazās, kuras nav pierasts redzēt šādās sanāksmēs. Tā skaitā San Marino, Monako, šeit būs arī Lielbritānija, nepiedalās Turcijas prezidents. Bet divas valstis, kas šajā samitā nav aicinātas, un droši vien, ka vieglāk ir pateikt, kas te nepiedalās nekā kas piedalās, ir Krievija un Baltkrievija. Pašai Moldovai, protams, šis ir samits ir liels izaicinājums, kad šeit ierodas pārstāvji no 47 valstīm un paša augstākā līmeņa pārstāvji. Un, protams, ka šodien, piemēram, ir gaisa telpa slēgta virs Moldovas parastām lidmašīnām. Šeit, tik saprotams, ir arī NATO novērotāju lidmašīnas palīdz sargāt drošību, jo pēc būtības šis ir reģions, ko Putins uzskata par savu ietekmes jomu. Mēs arī zinām, ka šeit ir Piedņestra, kurā atrodas Krievijas armijas bāze. Mēs vakar tur bijām, tā kā sižets par to droši vien taps kaut kad mazliet vēlāk. Bet vietējie gatavojas, šis ir liels pasākums, vietējie arī teica, ka ceļš ir izbūvēts jauns ceļš noasfaltēts, pa kuru tad līderi no Kišiņevas brauks uz pili, kur notiek samits. Tā ir 35 km no Kišiņevas, skaisti atjaunotu vīna darītava. Un fermeri sūdzējās, ar kuriem mēs vakar runājam, ka viņiem nav atļauts šodien izlaist ceļa govis, lai netraucētu kopējai nosiņai un arī droši vien drošības apsvērumu dēļ, lai neļautu līderiem pārvietoties. Bet jā, šeit Moldovā ir priecīgi un satraukti par to, kas šodien ir gaidāms. Kolēģi? Skaidrs, ka drošības pasākumi noteikti kolosāli šodien Kišiņevā. Pavisam īsi, Ilze, kāds ir sagaidāms būtiskākais vēstījums šajā samitā un kādi centrālie jautājumi, kas arī tiks apskatīti? Tādas trīs galvenās tēmas, protams, ir Krievijas sāktais karš Ukrainā, sadarbības veicināšanas starp visām šīm valstīm, ne tikai starp Eiropas valstīm, bet visām, kas te piedalās, kā jau es teicu, izņemot Baltkrieviju un Krieviju, un, protams, arī Eiropas Savienības paplašināšanās. Bet kā daži diplomāti ir norādījuši, tad laikam tas galvenais vēstījums no šejienes būs kopbilde, tas, ko šeit sauc par ģimenes foto. Parādot, ka visas Eiropas, ne tikai Eiropas Savienības, bet visa kontinenta valstis un līderi ir vienoti pret Krieviju. Parādīt, ka šeit mēs esam kopā, mēs esam gatavi runāt, šeit arī pie galda sēdīsies Azerbaidžānas un Armēnijas pārstāvi, lai risinātu viņu savstarpējās attiecības. Kā parādīt, ka šeit cilvēki ir gatavi runāt, sadarboties, diskutēt, un Krievija un Baltkrievija te nepiedalās. Kolēģi? Jā, Ilze, paldies par iespēju tik agri sazināties ar tevi. Novēlam tiešām ražīgu darba dienu un lai viss, nu tā teikt, pa diedziņu neskatoties uz stingriem drošības pasākumiem. Paldies arī par sarunu. Paldies. Paldies jums liels. Paldies. Paldies, tā bija mums kolēģi Ilze Nāglā. Runājām par Eiropas politiskās kopienas samitu, kas šodien norisināsies Kišiņevā. Moldovas